Korupcija ir bīstama parādība, kas apdraud demokrātiju, tiesiskumu un ekonomisko attīstību. Lai apkopotu korupciju un nodrošinātu godīgu un pārredzamu pārvaldību, ir nepieciešama politiska griba un efektīvi tiesību akti. Eiropas parlamenta vēlēšanas ir iespēja ietekmēt politiku un virzienus, kas saistīti ar korupcijas apkarošanu un pārvaldības uzlabošanu. Balsot par kandidātiem, kuri ir apņēmušies cīnīties pret korupciju, veicināt pārredzamību un atbildību, ir solis pretī taisnīgai un godīgai sabiedrībai. Mūsu balsis var būt instruments, kas veicina korupcijas apkarošanu un stiprina demokrātiju Eiropā. Mani sauc Mārtiņš Ate un esmu deputāta kandidāts no Tauta Zeme valsts saraksta numur 13 Eiropas parlamenta vēlēšanās. Mūsu balsis ir svarīgas. Tikai kopā mēs varam panākt, ka Latvija zied Eiropā, saglabājot savu unikālo identitāti un brīvību. Balso par Tauta Zeme valsts saraksta numur 13. Uzziniet vairāk par mani martinsate.com.